tikai gadu daudz, ne viņas ir brauktas siltajos boksos stāvēksas, viņas ne rūsēksas, ne kā. Tā jauna. Tā tam viņas vai klaidīgas pie mums jau morāli novecojušas. Kas te ar viņām vairs muzeja. Vēl jau viens ir gan jau atbūs vēl. Ar viņiem ir vien. Ar ko brauc? Uz atrauku stāv, kuru remontēs. Gan jau, ka viņu norakstīs ar drīz. Cik vēl 5 gadi un nebūs? Tad būtu tagad šitā, ka viņi plos ar rezeku atgriezuši trim jankas un to siltu izvilkuši nāpēc. Un pēc tam iemetuši un aizvilkuši uz remontu un nomainījuši tikai. Nevis, ka tagad jauks un daļas neklēst un tilt un to. Nē, kas tu domā? Tā jau visu šie mūsu. Vienu labu izmet lūžņos un pēc tam pirks par naudu. Un tiltu vēl un liks tā jau. Thank you.